Katrai paaudzei ir savs uzdevums un atbildība. Pirms 104 gadiem mūsu priekštači pasludināja valsts neatkarību un izcīnīja to. Pirms 32 gadiem mēs to atjaunojām. Un mēs visi zinām, kas ir brīvības un neatkarības cena, un mēs visi zinām, ka tā ir augstākā tautas vērtība. Īpaši šobrīd, īpaši tagad. Tādēļ mīlēsim savu valsti ar sirdi un sargāsim to ar prātu.